Laikā, kad daudzviet lauku reģionos skolas tiek slēgtas, Madonas noda Vestienas pamatskolas ēkā veco krāšņu apkuri nomaina mūsdienīga centrālā siltumapgādes sistēma. Kausar novada pašvaldību un pagasta ļaudis, tas dod cerību skolas ēkai arī nākotnē saglabāties kā izglītības centram. Vai šeit būs skola vai būs citas pieejamas izglītības programmas, tas, protams, nākotnes jautājums, bet pašlaik pat labam šī iespēja vienkārši ir unikāla. Jo šis sapnis ir izsapņots jau manā bērnībā, kad es šajā skolā mācījos, tas ir 80. 90. Gadi, un beidzot šis sapnis ir piepildījies. Tas ne tikai ir silums, bet arī savu veidu drošību, jo mēs zinām to, ka krāsnis, ņemot šajā muižas sēkā ir vecas, katru gadu ir jāpārubū, arī šeit ir liela līdzekļa jāiegulda krāšņu pārbūvē, un šī sistēma, apkura sistēma ir droša, un ar naktīs gan vadību gulēt droši, nebaidoties, ka naktī kāda varbūt uguns nelēma. Telpas varēsim izmantot praktiskāk, jo liela daļa telpu ziemā bija neizmantojamas, un tagad būs iespēja paplašināt mums telpas, iztīrīt no tā, kas ir iekrājies gadiem, un dot iespēju jaunai dzīvei. Projekts, kas paredzēja skolas ēkas renovāciju, iekļaujot arī siltumapgādes pārbūvi, sākts pirms pāris gadiem, un šobrīd ir paveikti vērāņēmami darbi, kas būtiski uzlabo skolas vidi. Pagājušajā gadā tika realizēts projekts ar LAD programmas līderu līdzfinansējumu 40 tūkstošiem. Kopīgā projekta izmaksas bija vairāk 85 tūkstoši. Kā tika ierīkots skolā ventilācijas sistēma un apkuris tad sistēma radiatoru ievilkti. Kā skaidro pašvaldība, konkrētā projekta izmaksās nebija iekļauta kurtuve, tādēļ tika meklēti citi risinājumi, lai siltums skolā centralizēta tiktu piegādāts maksimāli ātrākā laikā. Lai arī neizdevās mums iekļauties Eiropas Reģionālās attīstības fonda noteiktos termiņos un dokumentāli sagatavot, lai varētu patstāvīgi katlumā izbūvēt, kurai varētu pieslēgt ne tikai skolu, bet arī citus objektus. Mēs nolēmām, lai skolā būtu siltums, iegādāties pārvietojamo konteineru, tad katlumāju. Jāuzsver, ka līdz šim vēsturiskā muižas ēka, kurā no 1920. Gada kungumājā bija lauksaimniecības vēlāk mehanizācijas skola, bet kopš 1960. Gada Vestienas pamatskola tika apsildīta kuri no 24 krāsnis, no kurām vairākas ir kritiskā stāvoklī. Darba apjoms diezgan liels bija kurinātājiem, bērniem, paldies vecākiem, kas atļāva viņiem piedalīties šajos darbos. Un, protams, tās krāsnis novecoja, nolietojās, un krāšņu atjaunošana šajā ēkā noteikti katrai krāsnītei tie būtu tūkstoši, tie nebūtu simti. Līdz ar to tas darbs arī ir atvieglojies. Ja būs automatizēta sistēma, tad noteikti ietaupīsies uz darba spēku resursu, lai gan laukos darbs būtu nepieciešams, bet, diemžēl, to cilvēki ir tik, cik viņi ir, un dotajā mirklī atrast kurinātāju arī bija problēmas. Jāpiebilst, ka nākotnē īstenojot Eiropas Reģionālās attīstības fonda projektu, kas paredz stacionāras kurtuves izbūvi, pārvietojamā kurtuve tiks pārvesta un izmantota siltumapgādes nodrošināšanai citviet.